sveicu jūs pirmajā digitālajā fórumā Latvijas simtgades gadā. Esmu pārliecināts, ka nākamais Latvijas gadsimts būs digitāls. Ideja par pirmo nacionālo digitālo fórumu iedvesmu sniedza Latvijas valsts prezidents Raimonds Vējons, kas valsts un sabiedrības darba kārtībā pieteicis nopietnu ambīciju. Latvija kā viedo tehnoloģiju līderis un datos balstīta nācija, izglītota, droša un tiesiska. Būsim digitālo pakalpojumu līderi gan šeit reģionā, gan pasaulē. Es domāju, ka digitālais laikmets ir laba iespēja reģioniem nodarbinātības un biznesa attīstības ziņā. Kāpēc ir svarīgi zināt, kas ir transformācija, jo bez tās, diemžēl, nekas īsti nevar mainīties. Patiesībā, kas var transformēt visu, ir attieksme.